Čempionvienība vai Valmiera Ordo vēl vien zaudējumu Latvijas basketbola līgas čempionātā šosezonu sarūpējuši Ventspils basketbolisti, kuri sestdien uzveica valmieriešu savā laukumā ar 81-75. Ventspilnieki ātri vien ieguva iniciatīvu un pirmās ceturtdaļas beigās sasniedz jau 13 punktu pārsvaru. Viesi gan turpinājumā atspēlējās un sadaldēja starpību līdz vienam punktam, taču spēles otrajā daļā Ventspils veica vēl vienu izrāvienu un panāca lielāko 14 punktu pārsvaru. Atlikušajā laikā mājinieki droši turējās vairāk nekā 10 punktu vadībā un neļāva pretiniekiem apdraudēt uzvaru. Jāatzīmē, ka klubs ir pārtraucis sadarbību ar Richardu Kuksiku. Komandai ar Kuksiku 1. Decembrī noslēdzās īstermiņa līgums, taču kluba vadība nolēma ar basketbolistu sadarbību neturpināt. LBL kofērtējumā Ventspilnieki šosezon 12 spēlēs tikuši jau pie 11 uzvarām. Pirms spēles Ventspils pilsētas domas priekšsēdētāja pirmais vietnieks sadarbības jautājumos Gundis Blumbergs sveic vairākus Ventspils sportistus par panākumiem šajā gadā. Blumbergs sveic olimpiedu Dagni Iļjinu par izcīnīto zelta medaļu 200 metru kanoja vienniekā un divām bronzas medaļām 1000 metru distancē Latvijas 4. Vasaras olimpiādē. Viņa brāli Dāvi sveic par Latvijas olimpiādē izcīnīto bronzas medaļu 200 metru kanoja vienniekā un bronzas medaļu 1000 metru kanoja divniekā. Apsveikums saņem arī airētāja treneris Ojārs Burkovskis. Tāpat Blumbergs suminēja arī šortrekistus Robertu Jāni Zvejnieku par izcīnīto trešo vietu Eiropas kausa sacensībās junioriem un Kārli Krūsbergu par izcīnīto trešo vietu pasaules jaunatnes olimpiskajās spēlēs.